Aptuveni 200 cilvēku šodien pulcējās piketā pie Rīgas domes, protestējot pret Krievijas dzejnieka Aleksandra Puškina pieminekļa aizvākšanu. Rīgas domes pieminekļu padome pagājušajā nedēļā lēma demontēt un pārvietot vairākus pieminekļus, tos saistot ar padomi laiku slavināšanu. Aizvācamo pieminekļu vidū ir arī Puškina piemineklis, jo dzejniekam nav saistības ar Latviju, un šis piemineklis esot ticis izvietots nelikumīgi. Vairāk Vitas Anstrates sižetā. Bērniem un pieaugušajiem, arī politiķiem, deklamējot dzeju, noritēja Latvijas-Krievu savienības rīkotais pikets pret Puškina pieminekļa aizvākšanu. Bija dzirdams arī sauklis "Lieciet mierā Puškinu". Mēs ļoti mīlam Puškinu. Obligāti jāpaliek. Es viņu noteikti atstātu. Mēs tur bieži pastaigājamies, vienmēr noliekam ziedus. Un es vienmēr viņam pasaku – sveiks! Jā, tā ir mūsu dvēsele. Un kā var no tās atteikties? Tā ir kultūra, pasaules kultūra. Kāpēc viņu jādemontē? Kāpēc Latviju jāizolē no kultūra? Tikai savu kultūru, tikai latviešu rakstniekus lasīt, jā, un dzēju, un tā tālāk. Tā ir degradācija. Es domāju, ka šodien jūs pasaule ir globāla. Es nezinu, es domāju, ka nesadzirdēs. Pikets notiek pie Rīgas domes sēkas, jo lēmums par vairāku pieminekļu, tā skaitā Puškina pieminekļa nojaukšanu un pārvietošanu, iepriekš pieņemts Rīgas domes pieminekļu padomē, taču šis lēmums ir konsultatīvs un gala vārds būs Rīgas domes deputātiem. Kā skaidro organizatori, piketā apvienojušies ļaudis, kas vēlas saglabāt vēsturisko mantojumu, jo īpaši 2009. Gadā uzstādīto pieminekli Kronvalda parkā, kas ir Maskavas pilsētas dāvana Rīgai. Tas ir politiskais signāls no Rīgas iedzīvotājiem, Rīgas domei, vispār varai, ka nedrīkst turpināt karu pret pieminekļiem un ka Puškina piemineklis ir īpaša vērtība. Mazliet nostāk pretēju viedokli pauž daži jaunieši. Man ir tādas dziļas aizdomas, ka Puškinu viņi ir izvēlējušies ne tāpat vien, jo mēs zinām, ka no krievolodas tulkojumā Puška tas ir lielgabals, un Puškins tas ir lielgabalnieks. Tā kā. Nu, un tad, nu, tas ir tas, ko viņi dara un kā tas notiek. Un mēs uzskatām, ka jebkuriem Krievijas ietekmes atribūtiem ir jābūt aizvāktiem no Latvijas. Rīgas mērs gan paudis, ka pašlaik pašvaldībai esot citi svarīgāki darbi, ar ko nodarboties, piemēram, budžeta pieņemšana. Un tikai pēc tam plāno diskutēt par pieminekļu aizvākšanu. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.